Šogad Skrunda uz saviem svētkiem ikvienu aicinās no 9. līdz 11. maijam. 9. māja rītā katrā Skrundas novada pagastā pacelsies karogs, bet vakarā svētkus ieskandinās koncerti Raņķos, Nīkrācē un Rudbāžos. Nākamajā dienā, 10. maijā, tradicionāli Skrundas evaņģēliski luteriskajā baznīcā būs svētbrīdis. Vakar pusi visapdzīvotākā šai dienā būs Pilskalni jaunajā estrādē. Te būs strītbols, līnija dejotāja rādīs uzvedumu Meža gulbja. Arī Jāņtārpiņu karnevāls sāksies tieši te. Tā tēma šogad izbēgām no pasaku valstības. Organizatora aicina padomāt arī par atbilstošiem tērpiem. Vakars noslēgsies ar diskotēku. 10. maijā viens no centrālajiem pasākumiem būs ilgi gaidītā muzeja atklāšana Skrundas muižā. Šis muzejs tiks atklāts Skrundas muižā 2012. Tā kā muzeja telpas ir ļoti mazas, tad muižas saimnieki uz muzeja atklāšanu aicinās cilvēkus ar ielūgumiem, un tie būs pirmie vēstneši, kas varēs pastāstīt par to, kas tad nu šajā muzejā ir. Bet svētku laikā muzeja varēs apmeklēt arī muižas viesi. Galvenā svētku diena būs sestdiena, 11. maijs, kas tradicionāli sāksies ar pilsētas modināšanu. Pie Skrundas kultūras nama skvēra, kur notiks amatnieku gada tirgus, un mēs aicinām gan amatniekus, gan dažādus rokdarbniekus un citus ļaudis, kas varētu iepriecināt mūsu svētku viesus ar sevis darinātām lietām šeit uz amatnieku tirgu, kas sāksies jau no pulkstens desmitiem, kad ielās izies mūsu modinātāji. Blakus kultūras nams kvēram interesanta lieta nebijusi pie mums, būs senās darbnīcas, seno kuršu stāsti, jo šajā vietā jūs varēsiet izdzīvot to laiku, kas bija pirms daudziem gadsimtiem, kad vēl nebija elektrība, kad bija tikai uguns, un senie kurši dzīvoja savu dzīvi ar dažādām darbnīcām jūs varēsiet šeit gan iepazīties, gan arī paši piedalīties. Tradicionāli centra skvērā būs arī skatuve koncertiem, kurā savas dejot un dziedāt prasmes rādīs gan pašmāju amatieru mākslas kolektīvi, gan viesi. Arī sportot gribētājiem nebūs jāstāv malā, te būs gan volejbols, gan svētku zolīte. Svētki ir laiks, kad arī pateikties lielākajiem novada nodokļu maksātājiem. Tā saucamajā pulkstens laukumā. Šajā reizē būs kafejnīca, jeb kokteļu bārs, un kokteļu bārs darbosies svētku laikā no pulkstens 11. Līdz 15. un ir jūs, cienījamie pilsētas svētku apmeklētāji, apsolījušies apkalpot Skrundā zināmi un pazīstami ļaudis. Kopā ar Skrundas novada izglītības iestādēm skvērās starp kultūras namu un baznīcu šajā reizē būs uzcēlusies ļoti jauka un brīnišķīga izglītības pilsētiņa. Un visas Skrundas novada izglītības iestādes ļoti čakli gatavojas šiem svētkiem, jo top gan eksperimenti ķīmijā, gan dažādas darbnīcas, arī sadarbībā ar Kuldīgas kultūras centru, kas ir organizējis projektu par dažādām zivīm un zivu izstrādājumiem. Varēsiet piedalīties darbnīcā, skatīties koncertus, izrādes, taekwondo priekšnesumus un vienvārds sakot visu, ko piedāvā sākot no pirmskolas izglītības iestādēm un beidzot ar Skrundas arodas vidusskolu, jūs varēsiet baudīt un skatīties. Pirmo reizi Skrundas svētkos. Patruļkuģis Skrunda komanda aicina skrundaniekus uz virves vilkšanas sacensībām. Zinu, kad ir sagatavoti kausi, medaļas, iespējams arī uzvarētāji varēs izvizināties ar kuģi, bet tas viss tikai tad, ja jūs piedalīsieties virves vilkšanas sacensībās. Saldus ielā šajā reizē kopā ar mums būs arī moto triālisti, kur rādīs savus trikus. Saldus ielā darbosies arī zemessargi, un zemessargi ir apsolījušies ar savu tehniku vizināt bērnus, vārīt karavīru putru un pulkstens 16.10 demonstrēt ķilnieku atbrīvošanu. Pagājušajā gadā mēs aicinājām cilvēkus piedalīties pasākumā klausies kā motorrūts un pedāļu minis, kur aicinājām ar dažādiem braucamrīkiem doties uz ventu, lai sagaidītu mūsu laivotājus. Arī šogad mēs aicinām jūs darināt dažādus braucamrīkus gan no zāles pļāvējiem, gan ratiņiem, gan
cik vien tāls sniedzis jūsu izdomu, lai mēs varētu papriecāties paši par sevi un priecēt laivotājus, kuri jau šajā brīdī droši vien gatavosies laivas braucienam. Laivas brauciens šoreiz ir ar motīvu pasaku ballīt uz Ventas. Un tā kā ģerbieties un gatavojiet savus ūdens braucam rīkus tik dažādus, jo šajā reizē mūs atbalsta akciju sabiedrība Tallink. Un Tallink ir apsolījis, kad viss interesantākajam viņu prātu un labākajam un atraktīvākajam braucamrīkam un to komandai tiks nodrošināta kaīte ceļojumā Rīga Stokholma. Svētku kulminācijas diena izskanēs ar koncertu Paroli skrunda, kurā uzstāsies arī tie skrundinieki, kas ar savu darbošanos jau pazīstami visā Latvijā. Romantiskāku sajūtu cienītājiem skanēs franču mīlas dziesmas, protams, balle un pusnaktī salūts. Daudz vairāk informācijas iegūsiet, ja skrundas novada mājas lapā skrundasnovads.lv iepazīsieties ar svētku programmu. Tiekamies visi svētkos. Aicinu i katru no jums lielu, mazu, piedalīties skrundas svētkos un izbaudīt, ka skrunda var sniegt jums arī prieku un kopā mēs varam radīt, darīt un arī svinēt.